Jau Panorāmas sākumā stāstījām par Latvijas augstāko apbalvojumu saņēmēju Rainu Bogužu, viņas izcilais veikums palīdzēšana Ukrainai cīņā pret okupantiem, bet cilvēki, kas palīdz mums līdzās, ir daudz vairāk nekā ordeņu. Nākamais stāsts par vienu no šiem cilvēkiem, Ritu Šteinu. Kā ar viņas palīdzību uz sendienu smalkie, greznie un trauslie porcelāna trauki pārto par droniem, kas dodas karot frontē. Plašāk stāsts Judīta Čunka. Uz drona uzrakstīta tikai daļa no ziedotājiem. Pārējo vārdi būs vēl uz trim droniem. Tie nopirkt par labdarības akcijā savāktiem līdzekļiem. Tostarp par naudu, kas iegūta izsolēs pārdodot porcelāna traukus. Tādu kasti es saņemu nevienu reizi vienu, un tas lūgums ir, ja ir iespējams. Ja tur ir kaut kas vērtīgs, lūdzu notirgojiet, un lai jums ir droniem naudiņu. Tiem, kam patīk Rīgas porcelāna fabrikas, Jesenu un Kuznecovu fabrikas trauki ir apvienojušies interešu grupā Facebookā. Tajā ir vairāk nekā 16 tūkstoši dalībnieku. Arī Ritai Šteinai porcelāns ir sirdītūs. Pēr novembrī viņa bija Ukrainā, kur karavīri frontē lūdza dronus un uzlādes stācijas. Es ielīdu internetā un Google māte man saka, ka viens drons maksā 4-5 tūkstoši. Tu man likās ārprāts, nē. Bet vienu nakti, otru nakti nevarēju gulēt, un tad domāju, kā es to varētu izdarīt, un likās, pamēģinās. Porcelāna grupā tika publicēts aicinājums izcelt no skapjiem traukus, izsolīt un naudu novirzīt Ritas organizētajai akcijai. Tas izraisīja domino efektu. Notikušas kādas 30 izsoles. Izsolītas Kuznecova krūzītes, senas vāzes, šķīvji, Rīgas porcelāna servīzes. Daudzi nelika traukus izsolēs, bet pārskaitīja ziedojumus. Trīs akcijās savākta nauda 12 droniem, kuri jau aizvesti uz Ukrainu. Tie paredzēti izlūkošanas vajadzībām un dažādām vienībām. Iepriekšējā reizē tie aizvesti latviešiem, kuri frontē cīnās kopā ar Ukraiņiem. Kā saka Rita, tie ir kāzu droni, kas tiek iesaukti armijā. Kurš spēja pacelties gan augstu virs publikas, neradīt skaņu tajā visā procesā, lai neviens kāzinieks vai pasākuma dalībnieks nejustu to skaņu, un lai būtu ļoti kvalitatīva bilde. Lūk, šie divi rādītāji izrādījās ļoti noderīgi karapstākļos. Tas, ka viņš ir kluss, tas, ka viņam ir ļoti labi augstuma un tāluma lidošanas rādītāji, un tas, ka viņam ir ļoti laba bilde. Principā tas tā izšķirtspēja viņam ir tāda, ka viņš no tā 100 metru augstuma spēja pievilkt to kapeiciņu uz asfalta un redzēt, kas uz tās kapeiks ir rakstīts. Bijis arī liels ziedojums no kāda kunga, kurš iedevis arī īpašu Latvijas karogu, kas piederēja viņa tēvam leģionāram. Un ilgus gadus domājis, ko darīt ar karogu. Zinot, ka es braukšu pie latviešu puišiem uz Ukrainas fronti, lai es atdodu kādam no viņiem, un viņiem tika dots šis uzdevums, šo karogu pavicināt tajā dienā, kad būs uzvaras diena. Un šie puiši tā ar ļoti lielu sirsnību uztvēra to stāstu, un tajā brīdī, kad es tam latviešu puisim nododu šo vēstījumu, es nevaru saprast, kāpēc viņš vēl kārā telefonu, un tā īsti manī neklausās. Bet viņš tajā brīdī ir meklējis bildi, un viņš rāda savu vectētiņu, kurš arī leģionārs. Un viņš teica, ka viņš to uzskatīs par savu svētu uzdevumu. Pēc mēneša latviešu karavīrs Ritai uzrakstījis, ka karogs acīm redzot ir tik spēcīgs, ka ir izglābis dzīvības. Mājai, kur karogs bija pielicis pie sienas, trāpījusi raķete. Viņiem vajadzēja atrasties tajā mājā. Viņi bija blakus, viņi no tās prādēna iļņa bija palidojuši, bet tā māja ir sagrauta, viņi ir dzīvi un karogs ir tur drupās. Un viņi to karogu atraks. Rita atzīst, esot jūtams, ka labdarības akcija dalībnieki un ziedotāji sāk pagurt. Un žēl, ka nevarot atvest ziedotājiem karavīru sajūtas un emocijas par saņemtajām lietām. Kas par skaistu dizainu? Super, ļoti vajadzīgs. Palīdzēs mums sakaut ienaidnieku un aizsargāt mūs. Liels paldies! Liels paldies visiem ziedotājiem! Lidosim! Visi tie Ukrainas frontes kilometri, viņi jau patiesībā ir visas Eiropas frontes kilometri. Ja kaut viens no tiem droniem izglābs kaut vienu karavīru dzīvību, ja izglābs vairāk dzīvības, ja viņš būs palīdzējis kaut mazliet tur to līniju pamainīt, tie jau ir tādi drosmīgi sapni, tad tas būs bijis tā vērts.
Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.